Sveicināti visiem sestdienā. Šodien notiek jauna, jāsaka tā, platformas testēšana. Es vairs neizmantošu bīlaivu un tagad es pieslēdzos pēc tam citai formai, formātam. Šobrīd tiešraide tiek translēta gan YouTube, jā, gan tātad notiek mūsu lapā Tautsvaras fronte. Un, protams, aicinājums ir visiem arī dalīties ar informāciju šajā gadījumā, ko mēs kā Tautsvaras fronte veidojam,
analizējam dažādus notikumus, par ko mēs runājam, vairāk kārtīgi akcentējot dažādi veida notikumus, notikumus, kas notiek ap mums, par mums. Un, diemžēl, varbūt šodien būs ļoti emocionāli tiešādi, kurā es mēģināšu kaut kādā veidā izteikt savu veidu redzējumu un aspektus par esošo attiecīgi šo ierobežojumu ietekmi šodien uz katru no mums. Un, kā jūs zinat, bija ļoti daudz kliedzošu gadījumi Latvijā, kad uzņēmējs, kurš vairākus gadus ir maksājis valstī nodokļus, ir bijis lojāls. Es pat teiktu, tā ir savā ziņā bijis arī varbūt tās kaut kādu politisko procesu piekritējis, bet ir vīlies esošās sistēmas bezdarbībā. Es uzsveru vārdu bezdarbību konkrēti, jā. Mūsu valdība ir rīcība nespējīga. Mūsu valdība ir augsti neprofesionāla šajā te ierobežojuma periodā, ko paši ir izvērsuši pēc principa copy-paste. Un ja mēs paskatāmies tā pāanalizējam kopskatu, ja mēs paskatāmies pēc pamatojumības vai pamatoti bijis rīkot šo te attiecīgi ierobežojumu Latvijā apturot ekonomisko darbību, es uzskatu, tas ir noziegums. Par to būtu jānes, nevis būtu, bet ir jānes atbildība prezidentam, ministru prezidentam, finansu ministram, veselības ministrei. Šie cilvēki parādījuši savu nekompetenci tajā virzienā, kad ieviešot šīs te ierobežojuma reformas cilvēku rīcības brīvībā, iespējā sevi apgādāt, nodrošināt ar līdzekļiem, lai spētu samaksāt rēķinus, spētu nodrošināt attiecīgi sevi ar pārtiku un tā tālāk. Tas viss ir, jebkurā gadījumā tas ved uz to, ka sabiedrība kļūs saspīlēti depresīva, kas radīs apdraudējumu pārējiem sabiedrības locekļiem, par ko esošie pie varas attiecīgi neaizdomājas. Jeb es gribētu teikt tā, kāpēc es arī pieminēju šajā tiešraidē vārdu bezatbildība, tas ir tāpēc, ka viņiem tiem, kas ir šobrīd pie varas, elementāra cilvēka vajadzības neinteresē. Tie esošie šobrīd, viņi domā konkrēti par savu materiālo labklājību. Šis viņu izveidotais likumiskais rāmis, pie kā viņi strādā, ir izveidots tā, lai attiecīgi par tiem lēmumiem, kurus viņi pielemi, viņi nesaņemtu atbilstošu šo sodu, ja, kas arī šobrīd notiek. Brāķa likumi, kas tiek pieņemti, to attiecīgi izpildi praktiski nerealizējumu. Ja. Viņi paši nonāk arī pretrunās, ja tiklīdz jāsāk kaut kādā veidā segmentēt, atlasīt cilvēki, uzņēmēji, kuri varbūt tās ir veikuši kaut kāda veida viņuprāt, ja pēc viņu izveidotā likuma rāmja pārkāpumus, viņi tad nevar atkal attiecīgi juridiski pareizi tad izvērtēt, kurā vietā Latvijas pamatiedzīvotājs vai uzņēmējs ir pārkāpis šo likumu. Tas nozīmē, ka pašu izveidoto likumu kodols ir neprofesionāls un nepareizi izveidots. Nākamais aspekts, ko es arī tā kā pieminēju, nedaudz ieskicējot šo te uzņēmēju Latvijā, kurš maksāja šos te nodokļus, ja, ir atteikts viņam šī te palīdzība, ja, un attiecīgi arī no valsts iestādēm, viņi neko nevar attiecīgi saņemt atpakaļ. Ja. Te es gribu teikt tā, pat cik jūs tie, kas man seko ilgāk līdz, jūs zinat, ka es dzīvoju Dānijā, un es gribu teikt, ka Dānijā ir identiska situācija ar tā saucamo dīkstāves pabalstu principu. Kāpēc? Ir tā, ka vairāk Dānijas uzņēmumi vēl joprojām nav saņēmuši no Dānijas tātad valsts šo te finansējumu, solīto finansējumu, savu darbinieku finansēšanai dīkstāves periodā. Par ko tas liecina? Varētu dabūt, respektīvi, tad ja rakstītu savu veidu šos te pieprasījumus, šie te uzņēmēji saņemt šo te līdzekļu
apjomu, bet ir viens bet. Vēl pat uz šodienu nav īsti skaidrs tie līdzekļi dīkstāves šīta perioda finansēšanai jeb kompensēšanai, vai viņi būs tie līdzekļi, kuri nebūs uzņēmējiem jāatgriež, vai tomēr nākotnē šie līdzekļi tiks reformēti, jeb izveidoti kā aizņēmums no valsts, jeb no Eiropas arī Savienības attiecību, kur attiecīgi šīs iniciatīvas par ierobežojumiem nāk, kā aizdevums, kas būs jāatgriež atpakaļ. Un sāks tādas nelielas depresijas situācijas. Vairāk uzņēmēji šobrīd ar domā, kā tad īsti tagad rīkoties un vai vispār izmantot šo te principu, jeb tomēr darbiniekus atlaist. Tad viens no lielajiem tādiem koncerniem Dānijā, jūs zinat, esat dzirdējuši, ir Vestas tāds, kas ražo vēja ģenerators. Viņiem līdz 1. Jūnijam ir pieņemts lēmums atlaidīs ap 400 darbiniekus. Nevis atlaidīs dīkstāves pabalstu, kā attiecīgi uz šo te periodu, kā dīkstāves pabalsts saņēmēji, un pēc tam paņemot viņus darbā, bet šie darbinieki tiks atlaisti. Līdz 1. Jūnijam tātad 400 darbinieki tiek atlaisti. Tas ir viens tāds piemērs ārpus Latvijas, Dānija. Ja mēs paņemam Latviju, tātad šī gadījumā, cik es esmu pasekojis līdzi, un mēs kā Tautas fronts sekojot līdz šim te modelim, ko tā kā mēģina iedēvēt sabiedrībā dīkstāves pabalstu saņemšanas iespēju. Viņš nedarbojās. Kāpēc? Tāpēc, ka nav izstrādāta manis iepriekš pieminētā civilās aizsardzības programma. Viens piemērs, par ko tika runāts arī par šīm te aizsarg masku iegādes iespējām. Jeb respektīvi, par ko arī mēs kā Tautas fronte iestājāmies par to, ka mēs jau kā Latvijā paši mums ir pašpietiekams resurs, lai šīs maskas varētu saražot, neiepērkot no Ķīnas. Bet rodas arī vēl viens atkal nākamais jautājums par to, uz iepakojumiem tātad bija rakstīts, ka šie te maskas krājumi, kas tika izsniegt Latvijā no Ķīnas, bija dāvinājums. Bet mūsu valdība saka, ka tā ir nopirkta no Ķīnas. Tad tas nozīmē, ka tas ir kārtējis atkal uzmetiens Latvijas sabiedrībai, ja? Un spekulācija nav uz līdzekļiem. Runājot par šiem te miljardiem, ko it kā plānot spērēt šīs te krīzes pārvarēšanai, to nevar redzēt tautsaimniecībā. Nākamais aspekts, tagad varbūt mēģināšu paskatīties, paanalizēt šo te manu skatījumu, kā es redzu, kā vajadzētu darīt šodien. Tātad paņemsim riskus. Šī gadījumā, nu, cik objektīvi var ticēt, cik neticēt, vismaz es personīgi un arī mēs kā Tautas fronte, mēs neticam tiem statistikas rādītājiem, kuri šodien atspoguļo reālo situāciju par COVID-19 izplatību pasaulē. Bet, nu, paņemsim, ok, iziesim cauri rindām, tātad pretrunīgi vērtētās valstis kā Baltkrievija, Zviedrija, kurā ierobežojuma nav. Kuros nav, kur attiecīgi iet skolās, ir sabiedriskie pakalpojumi sniedzēji, ir atvērti brīvi, tātad pieejami šie te pakalpojumi, cilvēku var apmeklēt, un ja mēs izdējam cauri skaitļu rindām, tad es gribu teikt tā, ka nav kritiski, mirušo daudzums attiecīgi, viņš arī atspoguļots ir neobjektīvi, viņš tas cipars, pēc kura nevajag noteikti vadīties, tāpēc, ka mums ir jāmēģina šīm lietām pieiet visam ar tādu loģisku domāšanu. Tātad paņemsim Latviju. Tātad es esmu veicis arī pats personīgi tātad datu analīzi par iebraukušajiem Latvijā, kuri iebrauca no Vācijas, no citām ārzemēm, tātad jeb tie saucamie repatriantu reici, kad ir bijuši, un tad es sakal mēģinājis līmēt puzli kopā ar šiem te datiem, ko atspoguļo par Latvijā mirušo skaitu. Tad respektīvi nemaldo šodien tā kā 12 laikam bija tas cipars, ja? Viņš ir nepareizs. Tātad tā, vecumu grupas, es nedaudz tā mēģināšu tā iziet fiksi tā cauri skaitļiem, ja? Tātad vecumu grupas, tātad no 18 līdz 45, tā ir tā cilvēku grupa, kura atgriezās Latvijā tajā Covid sākuma posmā, vidus posmā un ar repatriācijas reisiem. Tātad vecumu grupu uzsveru, 18 līdz 41.
Tātad epicentrs, sākotnējais epicentrs, tātad bija atspoguļots Rīga, nu, dabiski, Rīgas lidosta, jā, šis te transfera zona, kur attiecīgi tātad Rīga, un tad tālāk iet tā, nu, nedaudz ap Rīgu, jā, un tad tikai pakāpeniski, kā tātad, ja mēs, nu, gribētu ticēt tai atspoguļojuma kartē, kura tika atspoguļota pa tālākiem Latvijas nostūriem, novadiem, jā, tad jebkurā gadījumā šis epicentrs saglabājas ar lielāko skaitu Rīga. Ejam tālāk. Tātad mums ir mācījis, nu vismaz es studēju savā laikā šo te militārā analītikas pamata principus, tātad sabiedrības attiecīgi civila aizsardzības programmas un tā tālāk, un mums bija tāds termins, kā sabiedrības blīvums. Tātad ņemam apdzīvotas vietas, teritorijas un paņemsim tā tīri no civilās aizsardzības riska pamata principa par Latvijas iedzīvotāju pamata blīvumu. Latvijā nav liela blīvuma, kuri pakļautu īpašam riskam, kad Latvijā tagad aizietu epidēmijas. Un tad es pilnīgi mierīgi varu pateikt to, ka Latvijai nedraud nekāda epidēmiskā saslimšana ar Covid un tā tālāk. Tas viss ir suņa murks. Viena lieta, ko es atbalstu, kuras varu pateikt milzīgi paldies mūsu plānprātīgajiem pie varas esošiem, kas slēdza robežas. Super. Malači, es to atbalstu. Jā, pareiz. Nākamais etaps, kurus arī atbalstu personīgi, un mēs kā Tautas fronta atbalstam, tātad šo te pamatu principu, šie te attiecīgi sākotnējie aizsardzības pasākumi par higienas ievērošanu, sākumā arī par šiem te 2 metru principu, jā, tad veikalā ieturē distance veco ļaužu aizsardzību, viņu informēšanu, tātad pēc iespējas vairāk palikt šajā periodā mājā, un neiet ārā tur iepirties un mēģināt tur lūgt, lai tuvinieki atnes kaut kādu, teiksim, pārtiku tur, es nezinu, un medicīnas, kaut kādus zālītes un vēl kaut ko, ko viņiem vajag atbalst. Un tas arī ir viss. Bet nākamie procesi, skolu vēršana ciet, sabiedrisko pakalpojumu sniegšanas, slēgšanas ciet, uzņēmēja darbības pārtraukšana, tas ir genocīds un tā ir krimināli izdarīta rīcība no valdības puses. Tos soļus Latvijā nevajadzēja spert. Man rodas jautājums, cik Latvijā profesionāli strādā civilās aizsardzības programma. Es to esmu teicis dažus tiešraides iepriekš, un šodien sakal, es uzsveru tātad šis te vārdu salikums civilās aizsardzības programma. Cik viņa Latvijā ir attīstīta? Viņa ir attīstīta ļoti vāji, jeb praktiski. Beidzoties Padomju Savienības laikam, tātad jau mūsdien Latvijā, civilās aizsardzības programma neeksistē. Viņas nav. Kāpēc? Tāpēc, kad es jau biju sašutis jau sākumā, kad es redzēju, ka, kā tika nu, no liberastu mēdīju pasniegties, nu, vismaz viņiem tas liels paldies, ka viņi parādīja mūsu neprofesionalitāti civilās aizsardzības ziņā, ka mēs neesam gatavi, mēs neesam gatavi izvērtēt riskus, jā, tāpēc, ka ir kaut kādi idioti, jāsaka tā, pie varas, kuri nekontrolē savas rīcības un kuriem ir augstākais, maksimālais neprofesionālisms. Un tad, respektīvi, tā kā bija šie te repatriācijas reisi, par to parādīja, cik ir gatavi, cik ir negatavi mūsu dienas. Tad, respektīvi, tika uzaicināti tikai pie telts griezties tie cilvēki, kuriem ir it kā simptomi tur, nu, tā kā saaugstēšanās iesnas vai klāp, tikai tiem griezties tajās teltīs un iziet šo te, nu, tā kā COVID testu pārbaudi. Pārējie visi tātad sežas mājās un brauc mājās. Kaut gan, kaut kur tu liberasti mēģina teikt, ne, ko jūs, mēs tomēr veicām uzskaiti, kur iebrauca, mēs zinām, kuri cilvēki iebrauca un kuri attiecīgi tātad ir šeit no repatriācijas reisiem. Cienējamie drošības dienesti, valsts policija, veselības ministrija, vai jūs esat veikuši monitoringa darbības pēc šie te repatriācijas reizes šim te dienām, nu teiksim, pēc nedēļu griezumā ir veikta šī te persona savu veidu kontrole un reģistrācija par viņu pašsajūtu, tātad viņu kaut kādu veidu lokalizācijas šīs te, nu, maiņa, vai viņi ir kaut kur klīduši tālāk, tur, pieņemsim, ja tur cilvēks dzīvo Jelgavā, vai viņš ir pārvietojis ārpus Jelgavas 2 nedēļu griezumā. Vai esoši, tad respektīvi, vai jūs esat veikuši repatriācijas šo te cilvēku
savu veidu kustības, kur viņi attiecīgi gadi ir bijuši deklarēti, kur viņi ir devušies tie cilvēki. Un es zinu, jūs to neesat izdarījuši. Jūs nezināt, uz kurieni devās pēc repatriācijas šie cilvēki. Viņi atgriezās, un jūs nezināt viņa galvenos. Es esmu vairākā pārliecināts. Uz šodienu arī nav veikta šo cilvēku pārvietošanās kontrole. Tas nozīmē, ka reāli jūs neko nedarat, ka tas viss ir maksimāls teātris. Un te es varu teikt tā, tiešām ļoti ideāls variants, ka ir arī alternatīvas, ka nav tikai uzspiestais TV panorāma, tur TV 3 ziņas jāskatās, ja? Kad arī šeit, Facebookā, ir ļoti dažādi skatpunkti par notiekošo, ir arī viedokļu analīzes, kādam var piekrist, kādam viedoklim, kādam ne, tas ir pilnīgi normāli mūsdienu sabiedrībā. Bet tagad paiesim bišķiņ atkal dziļāk, un ko nozīmē šī te krīzes laika, jeb ierobežojumu ciklu pagarināšana. Tas ir risks tam, ka pazudīs daudz uzņēmumu no Latvijas uzņēmēja kartas. Tā ir šodienas realitāte. Apturot ēdināšanas servisu darbību, citu pakalpojumu spektra sniegšanas šo te iespējamību, ja, šie cilvēki pakļauti nabadzības riskam. Es neteiktu, varbūt tās, ka varbūt tiem, kam jau viesnīcu darbībā, restorānu darbībā, tie varbūt tās īpašnieki, tiem kaut kāda iespēja vēl ir pastāvēt, ir kaut kāda finansu līdzekļa, no kādiem varētu pastāvēt, bet, ja mēs runājam konkrēti tajās jomās nodarbinātie, tur viesmīļi, tur kasieri, kas ir strādājuši, varbūt, nu, kaut kādi tur istabenes, ja, nu tādi varbūt zemāks kvalifikācijas darba veicēji, kuri šobrīd ir tā saucamajā dīkstāves procesā un kuri nesaņem šo dīkstāves pabalstu. Tie ir konkrēti cilvēki, kas ir pakļauti šim te, nu, nabadzības riskam. Tas ir runājot tagad par dīkstāves procesa dalībniekiem, tā viņus varētu nosaukt. Bet ir medaļas vēl viena melnā puse. Redziet, kādreiz mēs parasti runājam tā medaļai. Viena puse, tā baltā puse un melnā puse. Un es tā gribu teikt, ir arī tāda saucamā dubultā puse, kur vispār neviens nerunā. Ir sabiedrības daļa vēl tāda Latvijā, kuri vispār, nu, ilgstoši ir tie bezdarbnieki, kuri nestrādā, kuri sociālo pabalstu saņēmēja. Un tagad ņemsim tālāk. Tagad tā saucamā, nu, palīdzības programma Covid gadījumā, kā tur saka, ja, tad ir aizņēmumi, ja, kuru Latvija gatava aizņemties un tagad tā kā, nu, izlīdzināt šo te krīzi. Ja mēs tā reāli pieejam, tad gribu pateikt to, ka uz parāda nevienam tu palīdzēt nevar. Jo tā naudai, viņai kaut kādā veidā viņai jādod būs apakaļ. Un ko tas nozīmē šinī gadījumā, nu, apturot lielu daļu Latvijas ražošana, ja, tas nozīmē, valsti jau kā tādu pakļauj milzīgam šī te nabadzības riskam. Un tad es, protams, es varētu runāt ļoti ilgi tagad par ekonomiskiem procesiem, tagad par tām schēmām, kā varētu tā pareizi to visu dibināt, bet tagad es gribu tā vienkāršotāk pateikt atkal, ka šis te mums ir jādara tas pasākums, kad ir jāspiež konkrēti visai Latvijas sabiedrībai, uz to, lai Latvija atdzīvojās ekonomiski. Kā to izdarīt? Jūs varat šajā zem šī laiva rakstīt apakšā komentārus, kuri ir gatavi tuvākās nedēļas laikā iziet ārā ielās, ja, respektīvi visā Latvijā pie savām pašvaldībām un kaut vai rīkojot šo te sava veida protestu, individuālo protestu, tad individuāli tu ielās var iziet. Mans ierosinājums ir, tad individuāli iziet katram. Tas ir saucamais veidot tā saucamo Baltijas ķēdes efektu, kā tas bija kādreiz. Ja? Jo ir, es tagad pieļauju iespēju, ka ļoti daudz, kas man šobrīd tagad skatās, ir dzimuši pēc šīta atmodas laika, un noteikti bildīties, kaut kur redzējuši, kaut kur varbūt dzirdējuši, vecāki stāstījuši, tad ir jāveido šis te Baltijas ķēdes princips. Un kādā veidā to var izdarīt, tad nav nepieciešams tev individuāli pieteikt šo te protestu. Tev ir attiecīgi jāaiziet ar savu neapmienātību, pieņemsim.
ielās, saku, vienkārši izēja ārā no savas mājas un sākot no savas pašvaldības, kur tev tuvākais pašvaldības centrs, tad, nu, ievērojot, ja, tos divus metrus, kā viņi vēlās, ja, tur nostājies tava sieva vai tavs vīrs, tavi bērni, ievērojot šitā, un arī iesaistot visus kaimiņus, un tā izdarīt visā Latvijā. Visiem iziet ārā, un šobrīd, jā, es šodien nepieminēšu varbūt tās par to, attiecīgi parakstu vākšanas kampaņu, tas nebūtu šodien vietā. Bet šodien parunāsim par to darāmo darbu, ko varētu izdarīt jau šodien. Tātad mans aicinājums ir katram Latvijas iedzīvotājam, neuzsvēršu tagad, tev nav jābūt pilsonim, jo, kā mēs zinām, Latvijā ir vēl viena sabiedrības daļa, kur ir aliens principā, kas arī mūsu valdības nopelns vaiprāts, ja, Latvijā, kur ir piedzimuši cilvēciņi, kuriem pat nav iedots Latvijas pilsoņus, tad tas vispār absurds. Ja. Tad ir katram, es aicinu, ir katru Latvijas iedzīvotāju tuvākās nedēļas laikā vienkārši iziet ielās. Labi, runāsim par šo te distanci, lai ir tie divi metri, bet mans aicinājums ir iziet visiem tiem, kuriem ir, kuri attiecīgi ir cietuši vispār, nu, gan no šī te Covid perioda, gan arī iepriekš no šīs te valdības bezatbildības rīcības, attiecīgi, nu, es domāju, ka tas nav tik grūti. Un tad mēs rakstiet mums attiecīgi Tautsardzes fronts lapā, mums mesidžā rakstat, kad esat gatavi, ja, un iziet vienkārši bezvardarbīgā tādā sava protesta izrādīšanā. Tad tuvākās nedēļas laikā kaut kādā dienā, un tad vienkārši tas būs tāds sava veida tests pārbaude, cik Latvijas sabiedrība ir gatava attiecīgi pat iesaistīties kaut ko tādā veidā pavainot sevis labā. Vismaz mana šī brīža prognoze tāda, ka tāda cilvēka būs ļoti maz. Es nezinu, kāpēc tas tā, un tas ir, nu, vismaz varbūt tās tā, latvietības, varbūt tās tajā temperamentā iešūta šī te, nu, gļēvuma baiļu pazīme iziet ārā, ja? Ir tikai daži desmit, kuri gatavi iziet un parādīt savu nostāju. Bet taisam šo, te, tā, ir tā vēl bijis, kad taisot mums šīs te, informējošās tiešsaistes attiecīgi faktu analīzes un tādas lietas, ja, ir ļoti daudz bijis tāds, nu, savu veida pārmetums no sabiedrības, kad, jā, jūs Tautas varas fronta dahujā runājat, ja, piedodiet tagad pa nelielo lamuvārdu, ja, bet jūs neko nedarat. Mēs esam izdarījuši ļoti daudz un daram arī joprojām viens no darbiem, ko mēs daram kā Tautas varas fronte, tā ir nemitīgā sabiedrības informēšana video formātā, viedokļu spēle, tā saucamā analīze, ja, cilvēkus liekot pareizi domāt. Personīgi es arī veidoju savā profilā personīgajā domu graudus. Es saņemu ļoti daudz citreiz ar tādas negācijas, ka saku, tu tur sniedz dezinformāciju, vēl kaut ko, un es ar tiem cilvēkiem saku, daram tā, rakstiet attiecīgi, nu, izlasiet līdz galam šo te posta domu, ko es rakstīju, ja, nu, un citreiz jau tā, kad salikts pakārtot, salikts sakārtots teikums veido šo te domas ideju. Un tad es tiem cilvēkiem saku tā, jūs izlasiet no sākuma līdz galam visu šo teikumu, ievērojot arī pauzes, un pauzi var pamanīt ar ielikto komatu vai domu zīmi. Nu, ja skolā latviešu valoda ir mācīta, ja, cilvēks aizdomāsies. Un tad interpretējiet, padomājiet, jo katrs šis te īsais mans vēstījums, šis te posts, ko es lieku savā personīgā profilā, vedina, nu, mans mērķis ir vedināt cilvēkus analizēt, domāt, ja? Tā, es pievēršos tagad komentāriem. Tā, mums Emīlija raksta, sveiks, sveika, Emīlija. Tā, mūsu viena no tādām arī aktīvām sekotājiem, Iveta, sveika, Iveta. Sveiks, Renāra! Tā, Gatis, nu, un to mēs visi saprotam un zinām. Labi, Gati, tā es nevaru tagad dziļāk pateikt par tavu šo te komentāru būtību, bet ko tu pats piedāvā? Jā, tad man piedāvājums ir tuvākās nedēļas laikā iziet ielās. Esi gatavs? Raksti komentārā. Iveta, birokrātijas sita augstu vilni. Jā, tām ir.
Renārs, lūdzu sākiet pārbaudīt COVID-19 testus, jo zinu 100%, ka tie testi ir inficēti 15 līdz 20%. 100% un tā ir kā laimes spēle būt veselam vai nebūt. Lūdzu beidzot sākiet pārbaudīt testus, jūs paši brīnīsieties, kā birst krēsli no amata. Renāri, ļoti labs novērojums tas ir, un vismaz personīgi, tātad ņemot manu gadījumu, ja, es pats, nu, ķipa, it kā izslimoju šo te covidu. Nu, kā izslimoju? Simptomātikas nekādas nebija. Nu, nebija tā, kad es saku, es esmu slimojis ar gripas paveidu tādu, kas nolika mani pirms pāris gadiem uz gultas režīmu. Vismaz 7 dienas ar augstu temperatūru, iesnām, bez apetītes, ar lielu nogurumu, ar grīļošanos, lai tiktu līdz toaletē vai tiktu līdz virtuvē uztaisīt tēja, ja? Tad es saprotu, tā bija tiešām saslimšana, un tas bija smagi nokritis, un tiešām bija sabijies pa savu dzīvību, bez mazo ekars varēja tā kā arī var nepamosties vēl kaut kā, ja? Runāju par šo te covidu, tas viss ir tāds, nu, jā, tas ir viens atkal kārtējs gripas paveids, kas var ietekmēt, nu, šos te kā arī min, nu, tam varētu ticēt, ja? Bet ņemot vērā Latvijā šo te mirušo skaitu, viņi nav miruši no covida, tas ir vairākā skaidrs. Nākamais. Man bija viena sekotāja, kuras māte it kā saslima, ja, un ar šo te covidu, nu, tad tur arī bija tādas, nu, domas spēles par diagnozu ierakstīšanu tajā slimības kartē. Šausmīgi daudz šo te pretrunu, es saku, tas ir šausmīgi tāds pārdomāts, varbūt, pasaules politiskais tāds teātris, ja, lai savā veidā notušētu kaut kādu veidu interšu, nu, aizstāvību, ja, vai savu veidu šo te ekonomisko eksāmenu uztaisīt, nu, cik katrs ir gatavs izdzīvot vai nav, nu, šausmīgi daudz šo te teoriju, visādas teorijas, kas grozās riņķī. Tā sveika, Marika. Jā, Renārs saka, tieši tā, tas ir suņa murgs. Un Iveta saka, arvi cilvēkiem nav ko ēst, ko tā viņķeli tur murglo. Nu, kā es teicu jau, tiešādi sākumā, kad es veidoju tiešādi, skaidri pateicu, ka mums ir neprofesionāla, noziedzīga valdība. Dažas tiešādi apakaļ es pateicu, ka 13. Saimas sasaukums jau ir daudz par ko pasaka šis 13. Skaidrs, un no tādas saimas ir jātiek vaļā tā kā no tāda mēra. Nu, jo, nu, par to mēs tautas fronti visu laiku kliedzam. Tā, Renārs saka, Iveta, tos testus vajag pārbaudīt, viņi ir inficēti 100%. Tā, aija. Ne, es mani gan pārbaudīju, kad atgriezos Latvijā, par pāriem nezināšu, ko teikt. Policija pat nelika mieru pēc 14 dienām, jutos šausmīgi. Viens piemērs super, aija, un bet, ko es gribu teikt tā, no, ar repatriācijas reistiem atgriezās ļoti daudz Latvijas piederīgo. Un tikai daži cilvēki kaut kur soctīklos kaut ko uzraksta par viņu piedzīvoto, par viņu ikdienas gaitām, bet tas ir tikai ļoti maz sabiedrības procents. Jo pa lielam Latvijai, es uzsveru Latvijai, nu, nebija jāsako šim copy-paste principam pēc Eiropas, kuru tur Itāliju tur minēja un visu un visu un visu. Latvijai pavisam cita šī te situācija. Šo varēja apiet, noteikti varēja apiet. Iveta, Renārs, tātad, ja esat ierēdnis, tad klusējiet, mutis bāciet, un es dzīvē bijis uzņēmis, laikam nesaprotu, kā veidojas budžets, te savā starpā, labi, Renārs ir jāvēstā pārbaudi 100%, tā, Aleksandrs saka, esmu gatavi iziet ielās, kur, kad, cikos, mana ideja, Aleksandri, sekojoši, nu, nedēļas laikā, nu tā, pa nākamo visu nedēļu, līdz kaut kādai trešdienai, nu, rakstiet tautsaras frontei vēstuli, mums uzrakstiet lapā un paskatīsimies, cik liela sabiedrības daļa ir neapmierināta ar esošo situāciju, jo nu, tas savu veidu pārbaudījums reāliem darbiem, cik cilvēki ir gatavi. Tātad uzsveru, nav jāiet piketā, nav jārīko piketa, nav jāprasa nekādas atļaujas. Personīgā viedokļa paušana, ievērojot šo te saucamo sociālo distancēšanos, ar tiem 2 metriem, lai viņi iet. Mans priekšlikums ir iziet, nu, teiksim, tā varētu būt piekdiena. Nu, konkrēti, saku, es nesaukšu tagad konkrēti kuru dienu, bet nākamās nedēļas laikā mans aicinājums ir cilvēki, kuri pret
šai esošai situācijai, šiem esošiem ierobežumiem, mans aicinājums tātad ir iziet ar personīgo nepatiku, uzsveru, ievērojot nu, to noteikto sociālo distancēšanos principu, nu, lai itie divi metri, ja, katram savā pašvaldībā. Nu, sākot no pašvaldības mājas un tā iet vienu ielas pusi un ceļa pusi otru un vienkārši iziet ārā rindās katrā Latvijas pašvaldībā. Ikvienam Latvijas iedzīvotājiem. Un tas būs savu veidu tests pārbaude katram Latvijas iedzīvotājiem, vai viņš ir, teiksim, gatavs iesaistīties kopējo darbu darīšanā. Par to parādīs jūsu darbi. Tas ir mans aicinājums. Un tad rakstiet arī mums tautsvaras fronts attiecīgi lapā mums mesidžos, ja, lai mēs tā kā varētu monitorēt šo situāciju un tad noteikto dienu, kura diena tā varētu būt, no tad mēs no savas lapas ieliksim postu, kurā dienā tas notiks. Bet, nu jau sākot no šodienas, kā es beigšu šo te tiešaidi, rakstiet mums vēstuli tautsvaras frontē lapā, un tad mēs monitorēsim saņemtos attiecīgi šos te, cik ir gatavi tiešām iesaistīties, piefiksēsim jūs visus, ja, un tad nozīmēsim dienu nākamā nedēļā, kad jūs ar katrs ar savu personīgo nepatiku iziesiet, nu, pie savas pašvaldības, tad vēlreiz uzsveru, ievērojot šo te sociālo distancēšanās principu, tie divi metri, lai viņi iet. Un katram šādā veidā iziet ārā. Tas ir pirmais no tiem darbiem šajā te ierobežojumu laikā. Tas ir pirmais no darbiem, uz kuriem es aicinu. Tā. Renā saka, man tas ir sīkums, jo es zinu, cik visi ir korumpēti mūsu valdībā. Nākamais gatis tur neko neizdarīs, gudri runāt mēs mākam. Un, ja to ir centies, ko panākt, neviens neies, jo rokas ir nolaidus un manas mājas ir īrijā. Latvijā man ir palikuši tikai sports, ko atbalstu, bet varbūt nepareiz, bet atklāti. Gati, saprot, kur tā lieta ir. Ļoti daudz tautiešu mums šobrīd atrodas ārpus Latvijas. Mēs esam izmētāti, es Dānijā, ja? Bet ārpus savu brīvā, nu, ārpus savu darba laiku, ārpus, nu, atrodot arī laiku, no, nu, tātad pavadot arī ģimeni, ārpus ģimenes, ja? Es nodarbojos ar savu sociālo darbu, tas respektīvi tautsvaras fronts, kustībā, tātad dalos ar savu iespējamo attiecīgi nu, ideju, ja, ar aicinājumu kopā strādāt, un tā jādara ikvienam Latvijas valsts piedarīgajiem. Kāpēc tas jādara? Tāpēc, ka ļoti liela Latvijas sabiedrības daļa dzīvo egoismā, pašegoismā, kuri domā tikai konkrēti par sevi. Pie kā novedas šī te egoisma funkcija, jūs redzat paši? Nu, es domāju tikai par sevi, par tiem pārējiem, nu, kā būs, tā būs. Tas ļoti slikti. Un tāpēc mēs esam tur, kur mēs šodien esam. Jo tautsvaras fronts idejas mērķis ir kopēji sabiedrību saliedēt. Mēs sniedzam šo te iespēju, mēs dodam šo te impulsu katram atrast kaut mazliet savu brīvā laika, lai padomāt arī par pārējo sabiedrību. Lai mēs izlīdzinātu šo sabiedrību Latvijā. Lai nav tā, ka, nu man šodien nav dira, tas, ka tev nav nauda, man pilnīgi vienalga, ja? Kā tu tur dzīvo, man ir pilnīgi vienalga, ja? Jo šis te vienaldzības princips arī pie tā noved. Nu, šeit mēs nevaram pateikt, ka, nu, tā valdība tagad iet tur dara sliktu, ja, un tā tālāk, un man ir pilnīgi pie vienas vietas, jo viena daļa sabiedrības ir piedalījusies vēlēšanās, viena sabiedrības daļa nav piedalījusies vēlēšanās, Nevienu no sabiedrības daļām es negribu šādā veidā par viņu izdarīto izvēli sodīt šobrīd vai kaut kādā veidā pārmest cilvēkiem, ja? Bet šī tā unikālā situācija, kas šobrīd izveidojusies, kad mums kaut kas ir jādara, ja? Jo, nu, cik ilgi, nu, tagad jūs rēķinat, katru mēnesi ierobežojumu pagarinājums sitīs pa tavu maku, 100 punkti viņi sitīs pa tavu maku. Nu, es pa sevi nerunāšu, ja? Nu, man ir iekrājumi, es to Covid laiku 100 punkti pārdzīvošu, ja? Bet ir viena sabiedrības daļa, kuri to nepārdzīvos, kuri būs spiest iziet ielās iespējams, es pieļauju tādu varbūtību, ka viņi būs spiest iziet ielās aplaupīt savu kaimiņu, tāpēc, ka viņam mājās uz galda nebūs maizes, viņam nebūs, varbūt tās piena litras leduskapī, ja tur kartupels nebūs, gaļas gabala nebūs. Un viņam būs jāpabaro savu sievu vai savu mamma vai savu bērnu būs jāpabaro. Viņš būs spiests iziet ielās, jo viņa vēders prasīs ēst. Viena daļa varbūt aizies izdarīs pašnāvību, viņam jau tā būs piegriezies, ja uz ko es neaicinu. Ja? Es aicinu vienkārši konstruktīvi nedēļas laikā, nākamās nedēļas laikā vienkārši ar savu personīgo nepatiku, ar savu personīgo protestu šādā veidā iziet ārā.
pie savas pašvaldības. Tas ir pirmais mājas darbs, kas ir jāizdara Latvijas sabiedrībai. Tas ir mans aicinājums. Iveta, Arvis, neesmu tikai sekotājs ar Valentīnu, ļoti daudz sadarbojos. Super, Iveta. Iveta, tu vispār esi lēdija ar metala olām. Nu, tas tādā foša aforismā pozitīvā. Malaks, vairāk tādu sieviešu Latvijā. Marita, man jau ir sen skaidrs, ka nekāda korona mums nav. Visi ir fufils, kam ir izdevīgi, ka mēs sēžam mājās. Nu, Marita, jā, ir ļoti daudz jautājumi, kādēļ tas viss ir, un risinājums noteikti ir jāatrod, jā. Gatas cilvēki atbalstam Edgaram Aivaram, viņš tiešām cilvēks ar dvēseles, cik varu tik palīdz Latvijas iedzīvotājiem. Starp citu, jā, Gati, ideāli projekti ir tādi ļoti, nu, tādi daudz, teikt, tādi mikro labdarības projekti, kuri paredz palīdzēt Latvijas sabiedrībai tiem, kad nonākuši grūtībās. It sevišķi tie ir gados vecāki cilvēki, kuriem šīs iespējas ir ļoti, ļoti ierobežotas. Ja? Es tiešām noliecu galvu to cilvēku priekšā, kuri palīdz, kuri iesaistās sabiedriskās aktivitātēs. Un starp citu, tevis pieminētais Edgars ir viens no tiem cilvēkiem, kurš aktīvi palīdz Latvijas sabiedrībai arī pirms Covid iestāšanās laika. Es esmu pamanījis viņa dažus video, kur viņš tā kā veciem cilvēkiem ir arī sniedz palīdzību, atbalstu palīdzēs, jā, visu cieņu. Tā, Gats saka, un tu pats esi Latvijā, lai izietu. Runājot pa mani, Gati, tad, kad es biju Latvijā, es pat no Dānijas braucu uz Latviju un izgājis badastreikā pie ministru kabineta, izsakot savu šo te protestu par šo te bezatbildību, ko viņi tur dara, jā. Tad, ja es būtu šodien Latvijā, es izietu. Jo man ir pauti. Man bail nav. Es varu iziet ielās un esmu pat gatavs zaudēt savu dzīvību. Ja? Nu, protams, maksimāli, protams, domāju arī par saviem pēcnācējiem, lai nepaliek bez aizgādnieka. Ja? Bet jebkurā gadījumā man nav vienaldzīgi, kas notiek Latvijā. Tāpēc arī esmu viens no tautas varas frontiniekiem, kurš aicina pārējos arī iesaistīties un būt atbildīgiem. Jo, kā jūs redzat, nekā nedarīšana, viņa neko labi nedos šodien Latvijā. Iveta, izies nav variantu. Tauti jau tagad mirs no bada. Tāpēc es pastiprināti aicinu cilvēkus apdomāt, iziet un kaut ko darīt. Renārs, es tev piekrītu par šo egoismu, tā ir taisnība. Tā ir, Renāra. Un atkal, nu, mēs esam savu veidu, nu, skolotāji, tautsars fronts, cilvēki, kur runā par to ļoti skaļi un aicina un Un es zinu, kad ir liberastu pārstāvi, kuriem nepatīk mūsu ideoloģija, nepatīk mūsu aicinājumi, nepatīk, kad mēs aicinām cilvēkus iesaistīties kaut kādās lietās, bet tas ir jādara, mums katram. Un šeit neiet runa vairs par kaut kādu veidu politisko piederību, nepiederību. Mēs, kā tautsardzes fronte, saskaramies ar pretestībām no diasporu pusēm, jo ļoti daudzās grupās es nevaru dalīties ar mūsu informāciju, mēs esam izmesti, ah, tur te atkal tie tur kaimiņa kaut kādi, atkal pēcskrējēji vēl kaut ko, ja. Bēdīgi ar to, ka, nu, tie tās varbūt tās ir diasporas, kurām ir savu veidu finansējums no liberastiem, kur saņem savu labumu, un tad viņiem pilnīgi vienalga, kā mēs dzīvosim, ko mēs darīsim. Tā, man tās klepiņš nav Covida klepus, tas tāds varbūt tās cina pēc krūjas, pēc klimata kontrolas mašīnā, tad attiecīgi klimata ieslēst, tā ir, ja. Jūtos es perfekts, tā kā Covida man vairs nav. Kad viņš man tur bija, bet es viņu pat nejūtu, saku, nu, simptomu nav. Apetīt labi, miegs labs, tā kā viss notiek. Gatis, mans brīvais laiks ir svarīgāks priekš ģimenes, jo domāt par to visu, bet par šo situāciju jau vajag domāt uz priekšu. Ja esi strādājis, oficiāli problēma nav. Kas tev tai Latvijā tur? Ir izvēle ne visiem, protams. Paldies. Gatis, cienu tevi, tavu viedokli, un jā, bet, ir viens bet, kad, ja mēs domājam tikai tagad savas paaudzes ietvaros, un, nu, vēl vienu paaudzīt uz priekšu saviem bērniem, jā, bet būsim reāli. Mums jau tāpat būs arī mūsu attiecīgi dzimtas turpinātāji, būs arī mazbērni. Mums jādomā par viņiem, par to, kāda Latvija būs pēc divām paudzēm. Un es teikšu tā, ka šobrīd tautsvaras fronts kliedziens ir, nu, viens no pēdējiem, kad mēs vispār, tad tā ir viena no pēdējām, laikam, iespējām kaut ko vēl mainīt, kaut ko darīt.
Jo mēs jau varētu neko nedarīt tagad, pārtraukt tagad, pieņemsim, mēs tagad varētu paziņot, ka tā ir mana pēdējā tiešraide, kad viss tauts ar fronta apstājas, nepildīs savu nu, tālāko funkciju, savu misiju un viss apstāsies. Tas tik novedīs pie tā, ka mēs pazaudēsim savu nāciju, pazaudēsim savu teritoriju, savu kultūru, jo mēs jau tā daļai kaut ko no tā visi zaudējam. Būsim optimisti, būsim realisti, ja? Paskatīsimies patiesībā acīs, kas notiek šobrīd, ja? Šī te šķelšanās, šī te dalīšanās, pie kā noveda varbūt tā sava veida šie tie ierobežojumi pie cilvēku agresijas, pie cilvēku vardarbības, jo esot nu, dažādās Facebook grupās, es novēroju, cik nežēlīgi mēs būtu cilvēki, cik nežēlīgi spēja kūdīt viens otru uz kaut kādām rīcībām, bezatbildīgu rīcību, bezatbildīgām darbībām, jo es esmu viens no tiem, kas ir pret vardarbību, pret emocionālo vardarbību, pret fizisko vardarbību. Un lai to apkarotu, ir nepieciešama visa mūsu sabiedrības iesaiste šajā te visā. Lai pretotos tam, lai mēs nestu sabiedrībai to pozitīvo. Un arī, protams, es, protams, gribētu runāt tikai par to patīkamāko. Nu, tur kāds Latvijā laiks, kāds kā tagad tur cilvēki rosās par saviem mazdārziņiem tur, un ka putniņi ir atlidojuši, ka tagad stārķēni tur bija līgzdas, un nu, tagad rūpēs par pēcnācijiem, tā tālāk par tādām foršām lietām. Bet, diemžēl, es spiests, un ne tikai es, mēs ļoti daudz esam spiesti runāt arī par sabiedrībā nepopulārām, nepatīkamām lietām, jo... Tā ir mūsu ikdiena, kas kā katru, nu, kā es teicu, ja, tā sabiedrības daļa, kura ir sevi nodrošinājusi, kuriem ir šie uzkrājumi, nu, pa lielam varētu, nu, neko nerunāt, nedarīt, bet es izsaku visu cieņu tiem cilvēkiem, kuriem ir, nu, kuri sevi nodrošinājuši, kuri iesaistās sabiedriskās aktivitātēs, kā tas pats Valentīns Jeremejevs, ja, kuram nav vienalga, kas notiksies ar viņam mazbērniem, ja. Roberts Raimo un vēl es varētu saukt rindām cilvēkus. Tas pats Andris Kiviču, kas arī uztaisē ļoti emocionālu tiešraidi. Tātad arī runājot arī varbūt nu, necenzētā leksikā, kuras arī saprotu šī cilvēka sašutumu par to, kas notiek. Un cilvēkiem jābūt atvērtiem, un cilvēkiem ir jāiesaistās. Jāiesaistās savas Latvijas veidošanā. Nevis jāgaida, kad es jau tur laikam, es tagad tur, nu, jau kuro tiešai es to saku, ka nav jāgaida, ka tā valdība sakātos tavā vietā. Tev pašam jāpieceļās un jāaizdara. Un kā tu izdarīt? Šodien jau es to pieminēju, ka ir jāpieceļās personīgā tādā nepatīkas paušanā pie savas pašvaldības, ievērojot, nu ievērosim, lai iet vēlns ar ārā tā sociālā distancēšanās, lai iet tie divi metri, iziet un šādā veidā katram Latvijā pie savas pašvaldības izsakot savu nepatiku, nu, vismaz kaut kādu stundu, nu, pusstundu, tā ārā fēns laiks, es ceru, ka jāatrod kādu fēnu dienu jaundaļ, kad laiks ārā ir tāds patīkams un saulēns, kādu stundu šādā veidā izsakot savu nepatiku, ka tev neapmierina Latvijā uzliktie ierobežojumi, pārvietoties, apciemot savus mīļos, apciemot savus radus, šādā veidā paust savu nepatiku. Tas ir tas darbs, kas jādara. Lūdzu, ņemiet! Un tie heiteri, kas tur raksta, ka jūs tikai gudri runājat, ka jūs tauts ar fronta neko nedarat, lūdzu, ierosinājums. Aiziet, darām. Tālāk, Laimons. Aicinu visu Latvijas cilvēkus ignorēt valdības, viņķilas plus kariņa aizliegumu, distancēties un iet ārā no saviem cietumiem, pulcēties kopā, sauļoties, cept šašķikus, klausīties putnu dziesmas un neticiet par tā saucamā COVID-19 bīstamību. Latvijas valdības uzdevums ir izolēt cilvēkus vienu otra, sēt paniku un bailes iedzīvotāju vidū, lai pēc tam zombētu, piespiedu kārtā, vakcinētu, kā teica viņķile, vienlaiku šķipot Latvijas iedzīvotāju, neļaujot sevi zombēt, pretojoties valdības noziedzīgajiem. Tāpēc, kāpēc, vienkārši līdz galam es Laimo nevar izlasīt jūsu komentāru, bet ok, bet doma laba, ar to tātad gads piekrīt, bet labāk distancēties pašu sev, jā, tieši tā, nu, es, nu ja mēs tā runājam, tā, es saku, es nebūšu tagad, es nezinu, nu, egoists, jā, vai kā, bet tāpēc pieminu šo te arī, nu, ja tu sevi sargā, tad arī Dievs sevi sargās, noteikti tas tā būs, un Un tas ir jādara. Tas jādara, jāiet ielās, un tas kaut kas ir jādara. Jo, parādoties tām pašām tehnoloģijām, mēs kaut kā, nu, pirms tā visa tā Covid vaiprāti, ja, esam ļoti, ļoti distancējušies. Tad, kad notiek kaut kādas saviesīgas lietas, kaut kādi, es nezinu, ģimenes pasēdiešanas pasākumi, ja,
Es pamanīju, ka ļoti daudz cilvēku sēž savā viedierīcēs. Viņš nekomunicē. Viņam nav tā fiziska acu kontakta, viņam nav tā komunikācija ar saviem mīļajiem, ja? Aprunājoties, kā tad, nu, tur iet, jo nu, parasti tā. Nu, parasti, kad mums notiek sajiet, ja, tad mēs sabraucam. Nu, pat cik man ļoti daudz radu dzīvo dažādās valstīs, Krievija, Lietuva, ja, Vācija un Īrija. Ja. Un tad, kad mums ir tā ģimenes kā pasēdēšana kopsajieti, un tad man tāda rūgtuma sirdī jāskatās, ka tie cilvēki mani radi, ja, viņi sēž savās iedierīcēs. Es tā domāju nopietni. Nu, un pie kā naudas tehnoloģija. Un tagad vēl plus šī te uzspiestā padarīšana ar to, kad attiecīgi vēl valdība tātad uzspiež šo te mājā sēdēšanu. Tas vispār ir unikums, tas ir vājprāts kaut kāds. Ja? Tā, Zeltīte raksta, Iveta, viņi vis tāpat nomirst ne par kādu naudu nenopirkt savu otru dzīvi. Nu, jā, ar to arī. Un es vēl teikšu vairāk, kad baidies no vilknēja mežā, ne? Nu, gribās tak sēnas, gribās kādu odziņu. Princips tieši tas pats. Gads COVID-19 pastāv. Man radinieki ir slimi īrijā, bet tikai sēž mājās. Nevajag dirst BB pamata un cipa, ja? Nu, Gati, es uzvaru vēlreiz, ka šis COVID, viņš ir gripas paveids, vīrusa paveids. Nu, viņš nav tik bīstams kā mēris, tur kā tuberkulozi, ja? Bet tas ir vienkārši sava veida tāds sublimens, tā kā papild viela, kas ietekmē nu, tā, šo te kroniski saslimušo cilvēku, varbūt tās veselības stāvoklī, jeb risku viņa dzīvībai. Un viss, bet tā nav slimība. COVID-19 nav slimība. Ar to jau, un necevišķi es arī pieminēju tiešai, ka šodien Latvijas iedzīvotāja blīvums nepakļauj riskam ar augstu COVID izplatību. Tāpēc, ka Latvija nav blīva apdzīvota. Piemērs. Latvija un Dānija ir divas teritorijā līdzīgas valstis. Dānijā ir pāri pa 5 miljoni iedzīvotāji uz vietas. Tātad Dānijā, tātad, protams, nevaram salīdzināt ar ekonomisko situāciju, ar tautsaimniecības attiecību šo te, kas ir Latvijā. Latvijā visu to tikai ir tie pie pāris esošie liberas daveduši tik tālu, cik viņi ir. Un Latvijā šodien ir nedaudz pāri pa 700 tūkstoši. Nedaudz pāri pa 700 tūkstoši. Reāli uz vietas, kas Latvijā. Nedaudz pāri pa 700 tūkstoši. Skaitļi, ko piemin 12 mirušie, kuri arī nav tie nepatiesi. Nu, es pieļauju iespēju, ka tas varētu būt maksimums 2 cilvēki. Maksimums. Inficēto skaits, protams, ir stipri lielāks. Nekā to rāda, nu, liberastu parādītā statistika, fakes, ja. Bet jebkurā gadījumā, ne tikai mans, bet arī mūsu tautsvars fronts viedoklis un uzskats, ka Latvijā ierobežojumi ir uzlikti nepamatoti valstī. Bet es vienam, kā es ar atkārtošos, es piekrītu, jā, robežu aiztaisījām solidāri saviem kaimiņiem, solidāri Eiropai. Ok, bet aizvērtās robežas neliedz Latvijai eksportēt savu produkciju. Mēs varam ražot, mēs varam šobrīd, Covid laikā, starp citu, mēs varam atkāpties no daudziem Eiropas noslēgtajiem nodomu protokoliem, gan par tām saucamajām izteiktajām kvotām lauksaimniecībā un tā tālāk. Mēs no tā visa varam atkāpties. Covid laiks ir unikāls laiks, lai mēs varam šīs lietas reformēt. Saražojam savu produkciju, eksportēt attiecīgi, laust arī tā saucamā tirzniecības karteļa princips ar visiem rimī, kas ir, kur tagad ir lauksaimnieka produkcija, nīt kā paliks lētāka, ja, bet tajā pašā laikā tas cilvēks nesaņem neko, ja, kas uz lauka strādā, tāpēc, ka tas kartelis paņem savu daļu un tad tajā savā tirzniecības bāzē tur tirgo. Tā kā es uzskatu, ka šito visu var mainīt, bet pie tā ir jāstrādā, protams. Vot, un Gatis mums tā, arī beidz, tad, kad klepo asinu un elpošana divreiz vājāka nekā no normālās gripas, saprot visu, bet to lik mīstu dargāku sev savus mīļos. Gati, vēlreiz pateikšu, ka viss šis te Covid ir maksimāli uzspiests burbulis, un Latvijā, diemžēl, pa daudzām lietām nerunā, cik cilvēki nomirst no attiecīgi tuberkulozes, pamatgripas, sirds slimībā, pa to nerunā. Nekas cits nav, šodien ir tikai Covid. Ja? Nekādu procesu nekur nav, jo visur pie visa būs vainīgs Covid.
Tā, nu, rekord mums raksta Liberas, tu viena atbalstītāja Biruta saka, baigais gudrilis būtu paklusējis un netricinājis cilvēkus. Birute, es tieši otrādi cilvēks nomierinu. Un tas, kad, ja tu uzskati, ka tajā frāzē, kad es aicinu cilvēkus katru iziet ielās parādīt savu nu, subjektīvo nepatiku, savu protestu par iekārtas uzlikto ierobežojumu, ja tu to uzskati, ka tas ir tracināšana, tad man tev jautājums, vai tie cilvēki, kuri šodien ir atstādināti no darbiem, viesnīcās un aviācijas nozarē un vēl un vēl un vēl, ka viņiem viss ir zabimbi, ka viņiem viss ir labi, neticu tam. Es tiešām tam Biruta neticu. Inese raksta. Biju ārā, sveiki Inesīt, starp citu, jā. Biju ārā un pastaigājos pa mežu. Starp citu, jā, ierobežojumi uzlikti tātad staigāt par dabas parkiem, tur gar jūrmalām, jā. Nu, tas ir vispār vaiprās, tāpēc nekur labāk nevar būt, kā saņemot šo svaigo gaisa devu. Nekas labāks nevar būt, jo sēžot četrās telpās, es domāju, ka cilvēks ir saķert citādi saslimšanas, un tas viss var būt ļoti, ļoti, ļoti bēdīgi. Tātad, mans aicinājums ir maksimāli dalīties ar šiem mūsu ierakstiem, tāpēc, ka šī gadījumā informācija ir ļoti liela nozīme, par ko runāja arī mans viens no cīņu biediem Valentīns. Un tā ir unikāla iespēja cilvēkiem aizdomāties un izdarīt pareizās izvēles. Tātad Renārs raksta, es varu ieteikt, kā izārstēt COVID-19, tas ir dzīves uzturs, jo mūsu visus cilvēkus manīšu, jo vairāk vai mazāk mēs ticam Bībelē, bet to ir izmantojuši romiešu un senie ebreji, un visas pasaules baznīcas apvienojušas Romas katoļiem, pilu sātans, cik bijuši, tātad noskatīties YouTube, Vatikāna, tātad sātans 66. Nu, ir tā, par reliģijām, es neesmu spēcis, es neiedziļinos un, man ir grūti tagad tev kaut kādā veidā, nu, izteikt savu viedokli par to, jo, nu, es no reliģijas turos pa gabalu, nu, man savas varbūt tās dzīves varbūt uztveras par veiksmēm vai neveiksmēm, tā kā, nu, no reliģijas es tā kā turos, jā, tā, es tagad, nu, teikšu zvanu, es ļoti atvainojos, tā, nu, darbs notiek arī sestdienā, kā jūs redzat intensīvi. Gatis. Latvijā nezinu, bet īrijā ļoti labi visu atspoguļo. Nezinu, negribu zināt, kā visi reizniem labāk, mazāk zinu, labāk guļu veselību visiem. Super. Labs attiecīgi komentārs, Gati. Paldies tev un, protams, arī tev un tavai ģimenei, lai ir stipra veselība. Tas pats galvenais. Būs veselība, būs vispareiz. Gats, es jau pareizi izdarījis, esmu īrijā un laimies. Jā, es tevi, Gati, nenosodu un, starp citu, mēs esam daudzi izdarījuši dažādas izvēles. Tajā skaitā es arī esmu. Šobrīd Dānijā, bet es varu atbildējis ļoti lielai sabiedrības daļai, kādēļ es iesaistos procesos, sabiedriskos procesos, lai būtu labāk Latvija, tikai tāpēc, lai nākamās mūsu paaudzes dzīvot labāk, jā, jo uz šodien arī Latvijā dzīvo man radinieki, man tuvinieki, un mans ideja pienesums un viedoklis un darbi darāmie, ko mēs darām, ir tendēts to, lai Latvija būtu labāk, Latvijā dzīvot labāk. Inese mums raksta pie mums, dežūrē policija, darbdienās policija, man liek mieru, tāpat daži, kuriem ir privātmājas karantīna neievēro. Tāpēc saku, tas viss ir smags teātris Latvijā. Emīlija saka, labi diskusija, paldies, prieks tiešām Emīlija centies, un es izsaku tiešām visiesniegāko paldies tiem, kas mūs atbalsta, kuri ir iesaistījušies Tavsvaras fronts darbības atbalstīšanā, gan ar informācijas neatlaidīgu dalīšanos par mums, un es tiešām, es noliec galvu visu jūs priekšā, kuri mūs atbalsta, kuri iesaistās, kur arī papildina mūsu rindas, un, protams, arī aicinām cilvēks atbalstīt mūsu materiālu, tāpēc, ka jūs zinat, ka Latvijā ir ļoti daudz cilvēki, kuri ir nunākuši dažādās šīs problēmās, kur nepieciešama gan juristu palīdzība. Tāpēc mums ir nepieciešama līdzekļi, lai mēs varētu izbraukāt uz katru Latvijas nostūri, ignorējot pat šo te COVID idiotismu uzliktos ierobežojumus. Mēs esam gatavi aizbraukt arī katra tā, kas ir nonācis latviešu, nu, ģimenē Latvijā attiecīšajā te, nu, grūtajā periodā kaut kādās problēmās, kur nevar tikt galā, varbūt tās ar bērnu aizsardzības tiesībām vai kādām citām neprātībām, ko izdarījis pašvaldība vai kāds cits iestādes, jā, tātad
mums ir nepieciešama līdzekļa, lai mēs varētu iegādāties šo te degvielu automašīnām, jo uz gaisa viņas neiet. Un nav mums tik daudz to līdzekļa, lai mēs varētu nu, visu Latviju pabarot, palīdzēt visiem. Tāpēc ir nepieciešams līdzcilvēku atbalsts, ja, kā arī, nu, lai mēs arī varētu veidot kvalitatīvas šīs te video tiešraides, lai mēs varētu arī nu, daudz šīs lietas darīt, tāpēc ir šis te finansējums nepieciešams un mēs esam visu laiku arī pierādījuši to, ka neesam atkarīgi ne no vienas Latvijas politiskās partijas, jo mēs sevi nodrošinām paši. Mūsu atbalstītāji, kuri ir atbalstījuši, tiem visiem visdziļākais paldies. Un jā, tas arī bija viss, ko es gribēju šodien pateikt. Pozitīvi visiem šo sestdienu. Padomājiet, ka man aicinājumu nākošanedēļ iziet ar savu individuālo protestu pret noteiktiem ierobežojumiem. Rakstiet mums lapā vēstules un tad es noteikti arī domāju, ka mēs noteiksim datumu, kurā varētu taisīt savu veidu šo te dienu kā protestu un, protams, aicinājums tiem cilvēkiem, kuri izies ar savu individuālo protestu, taisīt tiešraidi savā Facebook profilā, ja, un maksimāli mēs dalīsimies ar jūsu attiecīgi personīgiem protestiem mūsu lapā un arī visā Facebook tīklā. Paldies visiem par uzmanību un līdz nākamajai sestdienai, un lai visiem izdevusies šī sestdiena un brīvdienas. Līdz nākamajai sestdienai.